Re, viss ēters ir te! Labvakar, mēs joprojām atrodamies jaunajā teikā Ballīte, kur vēlēšanu rezultātus burtiski svin ar dziesmām un akordeonu skaņām. Nacionālā apvienība kļūst ar vien skaļāk un nu pat ar lielām ovācijām tika sagaidīts partijas valdes priekšsēdētājs Raivis Dzintars, kur esmu aicinājusi uz sarunu. Jūs nācāt teikt runu. Labvakar, nepaguvāt vēl partijai pateikt runu, bet jūs to šobrīd varat pateikt ēterā saviem vēlētājiem. Jā, es ceru, ka es jūs dzirdēšu, bet nu, būtiskākais, protams, ko es gribu pateikt, ne tikai mūsu vēlētājiem, bet vispār visiem Latvijas pilsoņiem, kas stāvēja tajās rindās, es arī stāvēju gan zem lietas, gan bez lietas, un kas piedalījās un atdeva savu balsi. Es domāju, ka nu, mēs varam izdarīt secinājumus par to, cik liels Latvijas iedzīvotāju, Latvijas pilsoņu skaits ir valstīs apzinīgi un atbildīgi, un var to glāzi pustukšu vai puspilnu redzēt. Es viņu redzu puspilnu, es esmu tomēr gandrīz, ka gan daudz cilvēku piedalījās vēlēšanās. Un otrs ir šie, atkal mēs dzirdam dziesmas, skaļas dziesmas, Nacionālās apvienības rezultāti, šie, protams, nav šie tikai aptaujas rezultāti, bet kā jūs uz tiem pirmiem rezultātiem skatāties un kā vērtēt? Es domāju, ka noteikti ir mums biedri un atbalstītāji, kuri šajās aptaujās būtu vēlējušies redzēt augstāku rezultātu. Ir tādi, kur bija gatavi arī zemākam rezultātam. To nekad nevar zināt. To izšķira, tas rakstīs no ļoti daudziem dažādiem apstākļiem. To izšķira vēlētāji. Bet mēs redzam, ka mēs lūkojamies ilgtermiņā. Tad tās partijas, kas iepriekšējās vēlēšanās mums bija priekšā un pārsteidza vēlētājs, šodien viņi nav. Nacionāla apvienība visticamāk ir palikusi, būs palikusi un līdz ar to būs palikušas un būs pārstāvētas arī Nacionālās apvienības vērtības. Jūs arī kādus iespējamos sadarbības partnerus jau varat iezīmēt no tiem rezultātiem, ko jūs redzat? Nu, tās ir aptaujas. Tas ir aptaujas un līdz ar to ir ļoti pārāk arī vēl pirmkārt saprast, kas būs iekļuvuši un kādās proporcijās. Otrkārt, kas ir tie deputāti, kas būs iekļuvuši. Mēs diezgan droši varam redzēt, ka šo vēlēšanu uzvarētājs ir vienotība. Es vēlos apsveikt savus kolēģus no vienotības. Tas ir ļoti cienījams rezultāts, un ar ko noteikti mums būs jārēķinās. Bet vienotība nav dabūjusi 51%, līdz ar to tai būs jārunā arī ar citu vēlētāju pārstāvjiem. Un Nacionāla apvienība darīs visu iespējamo šajos apstākļos, lai savu vēlētāju viņu vērtības aizstāvētu. Ļausim jums pievienoties Ballītei, jūsu biedri jūs ir gaidījuši, paldies jums, un mēs savukārt atgriežamies studijā. Paldies!